vārdā Mindaugas Večērskis. Kaut kā šo spēles svarīgo epizodu palaidz garām. Tikmēr tālmetien realizē. Piespiest Krievijas komandu. Neuzbrukts sekmīgi, tikmēr Iļja Gramovs un lielis piespēlē un enzeļu. Un jau tagad spēlē vērojams diezgan liels līdzsvars. Vien iespējas, jo sākumā komandām bieži izdodas spēlēt, izmantot tādu iekrist tādā sarta drudzī. Latvijas ilesē nemazums tas ir redzēts. Saugājienas Kulāginam. Kulāgina metiem bloķē Iļja Gramovs vēl šeit norāda, ka neizdosies tik viegli tikt pie punktiem. Toms Leimans ir viens no tiem labiem palīgiem uzbrukumā. Tikmēr ļoti labi sagatavojas savu metiem Rolands Šmicners. Vairākās komandās, kurš ir labākais bloķētājs šajā turnīrā. Tik skaisti epizodes šeit sanāk Rolandam Šmitam. Atbalsto Latvijas izlases fanu puses nāk. Un Iļja Gramovs savukārt turpmāk. Ar bumbu Kulāgins. Izpildīš pustālo metienu šādu. Par Kulāgini nevar spēlēt. Ir esmu Iļinskim, otram līderim. Viegli divi punkti tieši no Iļinska. Rokas Krievijas basketbolis. Viņš atrod, ko pateikt viņu virzienā. Jelps Enzels. Rezultāts īpaši ar to nemainās. Diezgan gals līdz spēle. Vai arī šeit ļoti labi. Tomēr tālmetien. Realizē Edgars Štelmukes. Teatrāli mūsē nespēlēs vairāk, bet spēlēs tā, kā spēlē Iļja Gramovs. Bonusiņš mūsu tā mazā svecīte, ko mēs vienkārši pakuram pagaidām. Tagad jau jāspēlē aizsardzībā. Iļja Gramovs! Nu bija uzkāps uz līnijas, nu mīļais tiesnes no Lietuvas. Nu, piespēlē Matejkovičam 5 sekundes uzbrukuma beigām. Caugainiec ir sekmīgs Matejkovičam un sekmīgi mājiņa Latvijas izlasē. Kā teikt, sakarīga darbība, Īvars Rīkārds Žvīgurs. Sekundes ar bumbu Georgijs Jegorovs. Nu, bet pēdējā sekundē, lai arī aizvieto, bet netika sekmīgi noteikti kā Iļja. Un šeit bloķēts metiens, kaut arī groza apakšā tur bija kontaktiņš. Un divi punkti krīt grozā, pēc tam arī pārkāpums. Īvars Žvīgurs garām gājiens. Atspēlē Leimanim. Leimaņa manstības labā pusi izpildu. Viņš pustālo metienu. Bumba grozā. Neiekrīt ar pirmo vakstīšanu. Nav sekmīgs ar Rīkārds Ādīņš, bet no tās vietas arī var uzīnēs atlikšos spēles daļa. Iļja Gramovs saņem piespēlo Tomu Leimaņu un eleganti noslēdz šo uzbrukumu Latvijas. Tāpēc, ka viņš zina, ka šo metiem var arī grozā. Leimaņa metiens ir savādāks, bet arī. Tomēr grozā ietrīt, cik emocionāli uzvilks ir arī Toms Leimaņs. Palīdzēt, nu kāpēc šeit neskat svilpa? Viņa soģi. Iļja Gramovs! Šādi jūs sodīs, cienījumie tiesneši kungi, par to, ko es nenosilpu sodu, ka tas bija. Divi punkti ar sodu. Un Iļja Gramovs liek uzgavēlēt Latvijas izlases atbalstītājiem. Viņam gan piespēle nesako. Caugainā dodas Ginters. Aizturīte gaisā, divi punkti Krievijas grozā. Man neizdodas piespiest noslēgāt. Serdars Caugainā, Caugainas nav, ne, tomēr ir sēkmīgs. Man gan gribējās teikt, ja šie būtu precīzi, tas būtu arī tā būtu nagliņa. Komanda atbilstā mūsējos un beigās vēl kļūt Krievijas komandai. Bet tomēr metiens pēc beigas signāla. 70-64 Latvijas izlases izcīna grūtu, bet pelnītu uzvaru. Uz emocijām mēs esam, tā teikt, paņēmuši Krievijas komandu.